Sēlijas poligonā ir atklāts dronu mācību un testēšanas poligons, kurā vietējie ražotāji un Latvijas sabiedrotie testēs bezpilota lidaparātus. Līdz ar mācību un testēšanas vietas atklāšanu poligonā pirmo reizi norisinājās militārās mācības. Nacionālo bruņoto spēku gaisa spēki kopā ar dronu koalīcijas pārstāvjiem šajā teritorijā veiks bezpilota lidaparātu testus, lai nodrošinātu to atbilstību Ukrainas bruņoto spēku prasībām. Mēs esam dronu lielvalsts. Tiešām to ir pierādījuši vairāk uzņēmumu. Arī vairāk uzņēmumu, kas piedalās šodien šeit, ir parādījuši savas spējas, savas inženieru spējas, tehnoloģiju spējas pasaules tirgu. Testējot bezpilota lidaparātus, vietējā industrija attīstās, tiek pārbaudītas dronu tehniskās spējas un taktiskie pielietojumi. Šis ir veids, kā uzlabot tehnoloģijas, sasniedzot iespējami labāko, kas nozarē pieejams. Mēs šodien atklājām virtuālu ierobežotu vietu, kas īstenībā ir ierobežota tikai no fiziskiem aspektiem, tikai ar prasībām un noteikumiem. Šī vieta mums ļaus testēt visas tās iekārtas, ko ražo mūsu vietējie ražotāji, un konkrēti lidojošās iekārtas. Šis nebūs vienīgais poligons Latvijas bruņotajiem spēku vajadzībām. Mums būs vēl daži poligoni ar daudz citādāku vidi. Nu, piemēram, nākošais poligons noteikti būs, kur varēs izmēģināt un testēt dronus pilsētvidē. Latvija kopā ar apvienoto karalisti ir dibinājusi dronu koalīciju Ukrainas atbalstam. Par dalību dronu koalīcijā ir paziņojušas kopumā 14 valstis. Līdz šim dalībvalstis lidaparātu ziedošanai Ukrainai ir piesaistījušas vairāk nekā 500 miljonus eiro. Dronu koalīcijas ietvers ir pirmkārt iespēja palīdzēt Ukrainai, otrkārt no biznesa attīstības viedokļa ir fantastiska iespēja tikt arī pie militāra rakstura starptautiskiem iepirkumiem. Arī šī te Lielbritānijas un Latvijas aktivizētā starptautiskā iepirkuma programma, kas tuvākajā laikā arī sāksies, ir viens no piemēriem, un es domāju, ka vairāki Latvijas uzņēmumi startēs un arī ceram uz panākumiem. Sēlijas militārais poligons aizņems aptuveni 25 tūkstošus hektāru plašu teritoriju Jēkabpils un Aizkrauklas novadā, un tas būs lielākais poligons Baltijas reģionā. Sēlijas poligons attīstās, kopējais poligons, un šeit arī ir šīs kārtas, kur mēs jau arī konkrēti ejam uz priekšu, ja mēs sākām un šobrīd finalizējam projektēšanas darbus, būvdarbu projektēšanas darbus, tad mēs ejam tālāk jau ar iekārtošanas darbiem, sagatavošanas darbiem, tā skaitā ir atmežošana, un tad jau mums sākās ar šī gada jau noslēgumā arī būvniecības darbu, gan par stāvlaukumu izbūvu, gan par šautuvu izbūvu, tā kā mums, protams, šī pirmā kārta, kas noslēgsies 25. Gada beigās 26. Gada sākumā. Sēlijas poligons tiek izmantots jau šobrīd, bet kopumā mēs arī veiksmīgi virzāmies priekš arī ar to, lai mēs uz 26. Gada sākumu šeit varētu izvērst brigādes lielumu mācības. Pabeidzot Sēlijas poligona izveidas otro kārtu, tajā varēs uzturēties un tikt apmācīta brigādes līmeņa Ziemeļatlantijas līguma organizācijas sabiedroto spēku militārā vienība, kā arī Valsts aizsardzības dienesta vienības un citas Latvijas Nacionālo bruņoto spēku vienības. Tāpat poligons Sēlija veicinās reģiona ekonomikas attīstību, palielināsies cilvēku skaita pieplūdums, tiks sakārtota infrastruktūra un izveidosies jaunas darba vietas.